Nākamā pietura – pagrieziens uz ostu. Autobus brauc uz parku. Pagrieziens uz ostu. Nākamā pietura – Rītupe. Autobus brauc uz parku. Rītupe. Nākamā pietura – Rītupes jaunie kapi. Autobus brauc uz parku. Rītupes jaunie kapi. Nākamā pietura – Stārķu iela. Autobus brauc uz parku. Stārķu iela. Nākamā pietura – Lidlauks. Autobus brauc uz parku.
Whitlocks. Nākamā pietura – cietoksnis. Autobuss brauc uz parku. Pietura – autobusu parks. Galvpunkts. Autobusu parks. Galvpunkts.